operācija Pelēkie autoservisi. Un šajā ziņā auto asociācijas veikts pētījums, kas publicēts šogad par 2022. Gadu, kurā analizēta Latvijas autoservisi un to rādītājus, salīdzinot ar citām Eiropas Savienības valstīm, modelējot, kā būtu jābūt. Un, piemēram, ja Latvijā ir apmēram 815 tūkstoši automašīnu, tad uz šo skaitu būtu jābūt apmēram 1888 autoservisiem un 9439 darbiniekiem. Bet ir darbinieku skaits līdzīgs 9495, savukārt servisu skaits 4697, jeb 2,5 reizes par daudz. Secinājums autoservisu joma ir sadrumstalota. Daudz servisu Latvijā ir sīki, un ja sīki, ar to nodokļu nomaksu ir kā ir. Un šajā pētījumā pirmkārt aprēķini, ka 2022. Gadā pievienotās vērtības nodokļa caurums, jeb ko vajadzētu, bet kas palicis nesamaksāts, ir aptuveni 135 miljoni eiro. Un ne tikai PVN. Caurums arī ar iedzīvotāju ienākumu nodokli un sociālajām iemaksām. Nu, piemēram, ja kopā šajā jomā strādā aptuveni 9400 darbinieku un viņu visu vidējā alga būtu bijusi 1400 eiro mēnesī bruto, tad sociālajām iemaksām kopā būtu bijis jābūt 54 miljoniem eiro, bet iedzīvotāju ienākuma nodoklim 33 miljoniem. Taču faktiski ir krietni mazāk. Ienākumu nodokļa caurums 25 miljoni eiro, bet sociālo iemaksu ziņā pat 33 miljoni. Valsts ieņēmumu dienests šo pētījumu zinot. Tiesa uzskata, ka lielāka problēma ir negluži ar servisu goda prātu maksāt nodokļus, bet ar to produktivitāti minētās sadrumstalotības dēļ. Un tur es pilnībā piekrītu nozarei, kas saka, ka produktīvam servisam uz vienu pacēlāju būtu jābūt tādam un tādam apjomam un tā tālāk un joprojām. Dzīvē pilnīgi noteikti tā nav. Un ja visiem būtu tā produktivitāte, tad iespējams tie nodokļi, kas tur ir sarēķināti, arī būtu jāmaksā, bet viņas netuvu nav. Līdz ar to nu, tā reālā situācija ir no to produktivitāte, kāda ir, tāda ir. Lielajiem servisiem, kur ir ieviestas dažādas šīs procedūras, automatizācijas un tā tālāk, protams, ka viņa ir. Un varbūt arī vēl lielāka mazajos servisos, un tam ir daudz dažādu seku, ne tikai nodokļu, tā produktivitāte un kvalitāte, nu, ir tāda, kāda viņa reizēm arī mēdz būt.